Good morning, everyone. Visiem labrīt. Almost good afternoon, I guess. Gandrīz jau labi pēcpusdienu jāsaka. Oh, yeah, Simon. It's a pleasure to be with you. Man prieks būt ar jums. We've been friends with Dwayne and Janet for many years. Mēs jau daudzus gadus esam draugi ar Dveinu un Dženetu. And we heard the wonderful stories after they were with you in October. Un pēc tam oktobrī, kad viņi bija ar jums, dzirdējām daudz labu stāstu. And it stirred something within us that we wanted to come and be a part of as well. Un manī tas arī sakustināja kaut ko, un es arī gribēju piedalīties. Originally, I am from Toronto. Oriģināli es nāku no Toronto pilsētas. So when Mr. Ham made the comment about us being in Toronto, I was there a week ago. Tā kā, kad Ham kungs pieminēja Toronto, tad es tur biju pirms nedēļas. As you can imagine, traveling from Hawaii all the way to Latvia with a 4-year-old and a 3-year-old can be very tiring. Jūs varat iedomāties, ka no Havajām atlidot uz šejieni ar 3 un 4 gadu veciem bērniem ir diezgan nogurdinoši. So we were able to go through Toronto and spend a few days with my parents. Tā kā mēs bijām vispirms Toronto ar maniem vecākiem. We caught my father's birthday, the first time I've been there for his birthday in many years. Un šī bija pirmā reize, kad mēs trāpījām uz manu tēvu dzimšanas dienu. And then we've been here for a few days now. Un tagad esam jau šeit kādas dienas. My first time in Latvia. Mana pirmā reize Latvijā. Thank you. Paldies. Cerams, ka nav pēdējā. It's a wonderful, wonderful city. Tā ir tiešām brīnišķīga pilsēta. We travel a fair bit. I've been studying this topic of worldviews for many years now. Jā, esmu daudz ceļojis, jau vairākus gadus esmu studējis šo tēmu par pasaules skatījumiem. And it's come from this commitment that if Jesus really is who he said he was, un tas nāk ar pārliecību, ka ja Jēzus saka, ka viņš ir tas, kas viņš ir, then he and his message is for every single person on the face of this earth. Tad viņa vēstījums ir katram cilvēkam virs zemes. I've been to over 40 countries now. Uz šo brīdi esmu apceļojis vairāk kā 40 valstis. My 4-year-old has been to Latvia is now his 16th country that he's been able to travel to. Mans vecākais dēls, kuram 4 gadi, viņš jau ir bijis 16 valstīs. You know, and along the way we've seen a lot of different cultures, a lot of different wonderful people. Un savā veidā mēs redzam daudz dažādas valstis, daudz dažādas kultūras un cilvēkus. And I want to take some time this morning to talk about culture. Un šorīt es gribētu pavadīt kādu laiku runājot par kultūru. And my question is culture something that informs us? Un mans jautājums ir, vai kultūra ir kaut kas tāds, kas mūs informē? Or is it something that we can transform? Vai tas ir kaut kas tāds, ko mēs varam pārveidot? I'd like to think intuitively that all of you here as teachers think that culture is something that you can transform. Un es gribētu domāt, ka jūs kā skolotāji domājat, ka kultūra ir kaut kas tāds, ko var pārveidot. There's something that is within you that has resonated with this idea that you can really change the direction of your country. Ka jūsos atbalstojas šī doma, ka jūs varat mainīt savas valsts vēsturi. It may be that thing that motivates you day in and day out for long hours spending time with children. Un tas, kas jūs motivē strādājot ilgās stundas ar bērniem, that you believe that there is a better way for these young people. Ka jūs ticat tam, ka šiem jauniešiem ir labāka nākotne. That you want to facilitate their growth, their development. Ka jūs gribat ieguldīt viņu attīstībā, viņu izaugsmē. And this is one thing you've committed your life to. Un tas ir kaut kas tāds, kam jūs esat nodevuši savu dzīvi. And being able to do that in a more effective way, you've committed your weekend to. Un arī, lai būtu efektīgāk šai darbā, jūs esat arī šo nedēļas nogali tam veltījuši. You know, as we travel the world and as we look at different cultures or countries, we see that cultures vary from place to place. Un braukājot pa dažādām zemēm, mēs redzam, ka kultūras atšķirās. When we talk about culture, I want to just define it briefly. Runājot par kultūru, es gribu to īsi definēt. And culture basically is the various artifacts, the institutions. Kultūra pašā būtībā ir sastāv no dažādiem elementiem, no priekšmetiem,
Maybe some of the customs, the language, the style of dress. Kādiem ieradumiem, apģērba veidiem vai stiliem. The picture that comes to mind when I think about cultures is something like a river. Un tā bilde, kas man nāk prātā, ir kā upe. And you have this massive river just flowing in and out along the countryside. Un ir šī milzīgā upe, kas plūst cauri zemē. And it's a move. It's a transition from moment to moment. Un tā ir kustība. Un tā kustība mainās. Vienu brīdi tā ir straujāk, citu lēnāk. And in some ways, a large river can look something very peaceful. It just floats through the countryside. Dažkārt lielas upes var izskatīties diezgan mierīgas. Tās tā plūst cauri zemē. And in a large river, we see that there's often several smaller rivers that flow into it. Un lielās upēs bieži vien mazākas upītes ietek. And this is our culture. Un tā ir mūsu kultūra. This is the way we do things. Tas ir, kā mēs darām lietas. Culture is flowing towards something. Kultūra plūst uz kaut ko. What's interesting is one of the conditions of humanity is we're prone to take the path of least resistance. Un viena lieta, kas mūs raksturo kā cilvēkus, ir tā, ka mēs izvēlamies to vismazākās pretestības ceļu. And so often we find our interaction with culture as something where we float along with it. Un bieži vien kultūrā mēs tā kā peldam līdz tam visam. We drift within its banks. Mēs peldam pa straumei starp krastiem. And we often will say, well, that's just the way it is. That's the way we do things here. Un bieži vien mūsu atbilde ir, tā mēs vienkārši daram lietas šeit. And this is the approach of where we see culture informing us. We just go along with it. This is the way our culture is. Un šī ir pieeja, kas ļauj tā kā kultūrai mūs informēt. Jā, mēs to esam pieņēmuši un ejam tai līdzi. But I want to propose to you, there is a different way. Bet es gribu jums piedāvāt vēl citu veidu. And that is that we can shape our culture. Un tas ir, ka mēs varam paši veidot savu kultūru. I want to reflect back to a man that lived about 2,000 years ago. Es gribu apskatīties uz cilvēku, kurš dzīvoja pirms 2000 gadiem. His name was Paul from Tarsus. Viņa vārds ir Pauls vai Pāvils no Tarsas. Paul was a Roman citizen, Viņš bija Romas pilsonis, but he was a Jew. bet viņš bija ebrejs. Between the Jewish people and the Roman Empire at the time, there was a very significant clash of cultures. Starp ebrejiem un Romas impēriju tajā laikā notika tāds kultūras sadursme. From what I know of Latvian history, you have seen many clashes of cultures. Un cik es zinu par Latvijas vēsturi, jums ir vairākas reizes tādas sadursmes notikušas vēsturē. Paul was someone that lived through this as well. Un Pāvils bija viens no tādiem, kurš arī kaut ko tādu piedzīvoja. What was interesting was, as Paul grew up in his Jewish culture, he became a master of his Jewish culture. Un Pāvilam izaugot kā ebrejam, viņš pārzināja visu, kas attiec uz ebreju kultūru. He became a scholar and well-versed in the Torah, the basis, the 5 first books of the Bible. Un viņš kļuva par skolotāju un zinātnieku attiecībā uz 5 Mūzes grāmatām. He was a rabbi, he was a Jewish teacher. Viņš bija rabīns, ebreju skolotājs. He had a very rich and full understanding of Jewish cultures and traditions. Viņam bija ļoti bagātīga izpratne un zināšanas par ebreju kultūru un tradīcijām. And he saw this other man come out of the Jewish tradition. Un viņš arī redzēja šo citu cilvēku, kurš arī ir nācis no ebreju kultūras. This other man's name was Jesus. Un šis otrs cilvēks bija Jēzus. Jesus' message was countercultural to some of the Jewish traditions. Jēzus vēstījums bija pilnīgi pretējs vairākām no ebreju kultūras vērtībām. And Paul felt a very strong
right to stand against Jesus and his teachings. Un Pāvils jūta, ka viņam ir pilnīgas tiesības nostāties pretim Jēzus mācībai. After the death and resurrection of Jesus, Jesus' followers then took the message of Christ to the nations around them. Pēc tam, kad Jēzus Kristus tika piesists krustā un nomira un augšām cēlās, viņa sekotāji, viņa vēsti nesa tālāk visā pasaulē. And Paul saw this message of Jesus as revolutionary, as something that the Jewish tradition should not embrace. Un Pāvils bija sapratis, ka šis vēstījums ir kā revolūcija viņa sapratnē. And he personally saw to the death of people that carried this message of Jesus. Un viņš līdz savai nāvei pats nesa šo vēsti cilvēkiem. But something happened to Paul. Un kaut kas bija noticis ar Pāvilu. While on a journey to take some of these Christians and have them persecuted, something very strange happened. Pirms viņš bija sapratis šo vēsti no Jēzus, viņš bija ceļā uz kādu vietu, kur viņš gribēja kristiešus un Jēzus sekotājus sodīt ar nāvi. The resurrected Jesus showed himself to Paul. Bet augšām celtais Kristus atklājās Pāvilam. And Jesus said to Paul, "Why are you persecuting me?" Un Jēzus viņam teica, kāpēc tu mani vajā? And when Paul saw Jesus, it was something as C.S. Lewis quoted earlier said. Un tad, kad viņš ieraudzīja Jēzu, tas bija kā pirms laiciņa jums citēja Klaivu Luisu, ko viņš teica. When you see the light of something, it changes your entire perspective of the rest of your life. Kad tu ieraugi gaismu, tas izmaina pilnīgi visu tavu skatījumu uz pasauli. When you really believe something, you cannot go back to a way before. Kad tu tiešām sāc ticēt kaut kam, tu nevari atgriezties pie iepriekšējā dzīvesveida. Paul saw Jesus, Pāvils ieraudzīja Jēzu, and it reframed his entire cultural understanding. un tas pilnīgi izmainīja visu viņa kulturālo izpratni. And now a man who was well-versed in Jewish traditions and cultures, Un tagad cilvēks, kurš bija labi apmācīts ebreju kultūrā un tradīcijās, who was well-versed in Roman traditions and cultures, kurš labi pārzināja Romas kultūru un tradīcijas, saw the Christian perspective. ieraudzīja culture. kristīgo skatījumu uz kultūru. Paul is responsible for the writings of almost 3/4 of the New Testament. Pāvils ir atbildīgs par gandrīz 3/4 no jaunās derības, kas ir pierakstīta. And I want to read a few passages that he wrote in the book of Romans. Un es gribu izlasīt dažas raksturvietas, ko viņš uzrakstīja Romiešu vēstulē. In Romans chapter 12, Romiešiem 12. nodaļā, in verse 2, he says, 2. pāntā viņš saka: "Do not be conformed to this world, Un netopiet šai pasaulē līdzīgi, but be transformed by the renewal of your mind, bet pārvērtieties, atjaunodamies savā prātā, that by testing you may discern what is the will of God, lai pareizi saprastu, kas ir Dieva griba, what is good and acceptable and perfect." to, kas ir labs, tīkams un pilnīgs. Paul understood various cultures and cultures in crisis. Pāvils ļoti labi izprata dažādas kultūras un kultūras pazīmes. And he said, "Do not be conformed to the patterns of this world, to the patterns of the culture that you find yourself within. Un viņš teica, netopiet līdzīgi šīm kultūrām un neļaujiet, ka tās vada jūs. But be transformed by the renewal of your mind." Bet pārvērtieties, atjaunodamies savā prātā. A reorientation of the way that you think. Pārorientējiet savu domāšanas veidu. But why would Paul say this? Kāpēc, lai Pāvils tā teiktu? He knew God, he knew the God of the Old Testament through his Jewish traditions. Viņš pazina Dievu no ebreju vecajām tradīcijām. He encountered Jesus that changed everything in his life. Tad viņš sastapa Jēzu, kas izmainīja visu, ko viņš zināja savā dzīvē. And as any good educator, you would know you must look at the context of what you read. Un kā labs skolotājs, izglītotājs, jums ir jāskatās uz lietām kontekstā.
So I want to go back a few verses before this passage. Un tāpēc es nedaudz dažus pāntus iepriekš paskatīšos. And Paul here says in Romans chapter 11, verse 34, Un šeit 11. nodaļas 34. pāntā Pāvils saka, "For who has known the mind of the Lord? kas gan ir izpratis Dieva prātu, Or who has been his counselor? un kas ir bijis viņa padomu devējs, Or who has given a gift to him that it might be repaid? jeb kas viņam ko iepriekš devis, par ko nāktos atmaksa. For from him and through him and to him are all things." Jo no viņa, caur viņu un uz viņu visas lietas. From him, through him, and to him are all things. No viņa, caur viņu un uz viņu visas lietas. This is the basis of the Christian worldview, the Christian perspective. Tas ir pamats visam kristīgajam pasaules uzskatam. But what we see, when we look at the real world around us, we see this is the reality. Un kad mēs paskatāmies uz reālo pasauli apkārt, mēs ieraugam, ka tā ir realitāte. Our existence, our culture's existence, our country's existence, all dependent on the giver of life. Visa mūsu eksistence, mūsu kultūra, mūsu valsts, mēs paši, viss ir atkarīgs no Dieva. For from him and through him and to him are all things. Jo no viņa, caur viņu, uz viņu ir visas lietas. You know, when we look at education and how we learn things, we often just absorb that which is around us. Kad mēs skatāmies uz izglītību, mēs bieži vien vienkārši uzsūcam sevī to, kas ir ap mums. Mr. Ham made reference to this earlier this morning as well. Misters Hams arī pieminēja to pirms brīža no rīta. Oftentimes the way that we live is just because we've been around that for years past. Bieži vien tas, kā mēs dzīvojam, ir tam dēļ, ka tajā mēs dzīvojam jau daudzus gadus iepriekš. In a lot of ways, we're like a sponge. Un lielā ziņā mēs esam kā sūklis. I have my pet sponge up on screen for us. Man te ir sūklis Bobs, ja, jums par piemēru. Let's talk about the characteristics of a sponge for a few minutes. Dažas minūtes parunāsim, kas ir sūklis. What is a sponge really good at doing? Ko sūklis labi veic? It absorbs. Kas viņam labi padodas uzsūkšana. It absorbs. If you make a mess, you pull out a sponge, you can soak it up. Ja uztais tādu šmuci lielu, kaut kādu slapju, tad ar sūkli var labi to visu savākt. You wring it out, Tu and to you soak up some more. izspied un atkal vari savākt vēl. What's the problem with a sponge, though? Bet kas šeit ir problēma tai sūklī? It doesn't discriminate what it soaks up. Viņš pats neizvēlās, ko viņš uzsūc. It just soaks up whatever you put it to. Viņš vienkārši uzsūc to, iekš kā tu viņu ieliec. My mother would be very happy if I took a sponge to clean up around the kitchen sink. Mana māma būtu ļoti priecīga, ja es paņemtu sūkli un vienkārši virtuves izlietni iztīrītu. She would be very unhappy if I took that same sponge to clean up an oil spill in the parking lot. Bet viņa nebūtu tikpat priecīga, ja es to pašu sūkli paņemtu un ietu pie eļas pumpja un tur tīrītu apkārt, tā eļa, kas izlijusi. Especially if I took that sponge back into the kitchen for her to use later with the dishes. Īpaši, ja es pēc tam to sūkli atnestu uz virtuvi atpakaļ. A sponge just absorbs whatever it's around. Jo sūklis vienkārši uzsūc to, kas tam ir apkārt. And this is often our attitude as we engage with the culture around us. Un tā bieži vien ir mūsu attieksme, kad mēs esam tajā kultūrā, kur mēs dzīvojam. We just absorb indiscriminately. Mēs vienkārši uzsūcam, nefiltrējot neko. And then culture also tells us that we shouldn't discriminate. Un tad mums kultūra arī saka, ka mums nevajadzētu diskriminēt vai dalīt kaut ko, Which we'll tie in here in a moment. par ko mēs arī vēl runāsim pēc brīža. Even our education system Arī mūsu izglītības sistēmā often trains us to be sponges. mūs māca būt kā sūkļiem.
As a student growing up, Kā students, kad es augu, my teachers would teach. man skolotāji man mācīja, They would say blah, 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 blah. un viņi teica, jā, blā, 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 blā. I would sit there with my pen. Es sēdēju ar pildspalvu rokās, I would write blah, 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 blah. un es arī pierakstīju tā, blā, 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 blā. Exam time would come. Un tad nāca eksāmens, The question would say, what did I as your teacher ask you to learn? un jautājums eksāmenā, ko es tev kā skolotājs esmu iemācījis, I vai ring out liku the- tev mācīties. I wring out the sponge of my mind and tad write es- blah, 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 blah. Un tad es izspiedu savu smadzeņu sūkli un pierakstu blā, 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 blā. I get an A. Saņemu labāko atzīmi, I get my degree. es saņemu savu grādu, pabeidzu, And I move on in life. un tad es turpinu ej tālāk dzīvē. Even how we approach education can often turn us into sponges. Pat arī tas, kā mēs pievēršamies izglītībai, kā mēs izturamies pret to, var mūs raksturot kā sūkļus. But I propose to you a different way. Bet es jums piedāvāju citu veidu. I want to use the analogy of panning for gold. Es gribu izmantot tādu salīdzinājumu kā zelta meklēšana. What are some characteristics of gold? Kādas ir zelta īpašības? It's a soft metal. Tas ir mīksts metāls, It's purifiable. tas ir attīrāms, It's found in every location around the world. to var atrast visās teritorijās, visā pasaulē. But it's very rare. Bet tas ir ļoti rets It's metāls. difficult to find. To ir grūti atrast. In order to find gold, you often have to get in the dirt, dig around, and get the mud away. Lai atrastu zeltu, tev bieži vien praktiski ir jārok, tev jāliek rokas dubļos, jāņem lāpsta rokās un jākļūst pašam netīram. And I propose to you that this is a different way to engage culture, to engage life, to learn. Un es jums piedāvāju šo līdzību kā iesaistīšanos kultūrā tādā veidā, That we pan for gold. ka mēs meklējam zeltu, We look for the elements of truth, ka mēs meklējam patiesības elementus, and we search with them with diligence because we know that there is value there. un mēs meklējam šo zeltu, šīs vērtības ar neatlaidību, jo mēs zinām, ka tā ir vērtība. Rather than running around like a sponge, just soaking up everything that we can. Un tā vietā, lai skraidītu vienkārši kā sūklim un visu uzsūktu. The truth of the matter is, as human beings, we are always changing. Patiesība ir tā, ka mēs kā cilvēki mainamies. In fact, one of the characteristics of being human is that we change. Un patiesībā cilvēka viena no rakstura īpašībām ir tā, ka viņš mainās. You are different now than you were 2 hours ago. Tu atšķiries no tā, kāds tu biji pirms 2 stundām. Some of it's cosmetic, Dažas lietas kosmētika ir mainījusi. maybe hair comes and goes, Varbūt mati nāk un iet. maybe our belt line grows or shrinks, Varbūt mūsu vidukļa līnija izaug vai sašaurinās. but similarly our mind is changing as well. Bet tāpat arī mūsu prāts mainās. There are 2 ways that we could be changed. Ir 2 veidi, kā mēs varam mainīties. We can be changing passively, Mēs varam mainīties pasīvi, like a sponge where we just receive whatever is around us at all times. kā sūklis, kas vienkārši uzņem to, kas viņam ir apkārt visu laiku. Or we could be changing actively or intentionally, Vai arī mēs varam mainīties aktīvi un ar nodomu, where we use the faculties and the resources that we have at hand to dig for gold and to find truth. kad mēs izmantojam tos resursus un iestādes, kas ir mums apkārt, lai izraktu to zeltu. Now culture, I'm going to say something a little bit bold here. Es nedaudz kaut ko pārdrošu varbūt teikšu. Culture is something that should be manipulated. Kultūra ir kaut kas tāds, ko vajadzētu mainīt vai ar ko vajadzētu manipulēt. A very common trend in Western thinking right now is to say that you leave culture alone.
Šobrīd rietumu pasaulē ir tāds domāšanas veids, kas uzskata, ka kultūra ir jāatstāj mierā. I am saying the complete opposite. Es saku pilnīgi pretējo. Culture should be manipulated. Kultūra ir jāmaina. The reason I say that is because culture is changing regardless of your involvement. Un iemesls, kāpēc es to saku, ir tādēļ, ka kultūra mainās neatkarīgi no tā, vai jūs iesaistaties tajās izmaiņās vai nē. Like a river flowing through the wilderness. Kā upe, kas plūst cauri tuksnesim. It takes a different shape. It changes along its way. Pa ceļam šī upe mainās. So either we allow culture to continue on its path, Un es varu ļaut kultūrai vai nu turpināt savu ceļu and change and morph on its own, so to speak, un mainīties un veidoties pašai, or we can actually be involved in the course of change in culture. vai arī paši mēs varam iesaistīties un piedalīties kultūras izmainīšanā. Culture is not some arbitrary force that exists beyond us. Kultūra nav kaut kāda arbitrārs spēks, kas eksistē ārpus mums. Culture is a collection of us. Kultūra sastāv no mums visiem. We make up the culture. Mēs veidojam kultūru. You know, the legal system, I live in the United States right now, Es šobrīd dzīvoju Amerikas Savienotajās valstīs, and the legal system is running into some challenges. un juridiskā sistēma valstī ir sastapusies ar izaicinājumiem. People are committing horrible crimes, Cilvēki izdara briesmīgus noziegumus, killing people nogalina citus, and other atrocities. un citi pārkāpumi tiek veikti. One of the defenses that is coming into place is this sense that society has made them this way. Viens no aizstāvības tādiem uzskatiem ir, ka sabiedrība ir radījusi šos cilvēkus vai šos noziegumus, ļāvusi tajiem notikt. And these people that are killing others, their defense is, it's just the way the society has made me. Un tātad cilvēki, kur ir citus nogalinājuši, viņu aizstāvības pozīcija ir tā, ka cilvēki man apkārt ir mani tādu radījuši. Sabiedrība, kas man apkārt ir mani tādu izveidojusi. And when we live in a world that says that culture is what it is and you should just go along with it, that case makes sense. Un kad mēs dzīvojam pasaulē, kur tiek mācīts, ka kultūra ir tāda, kāda tā ir, un to nevar mainīt, tad tas liekas loģiski. But it is not true. Bet tā nav patiesība. That individual made the decision to do what they did. Šis indivīds pieņēma lēmumu izdarīt to, ko viņš izdarīja. Regardless of the culture that is around them, that person made the decision to do something horribly wrong. Neskatoties uz to kultūru, kas viņam apkārt ir, šis cilvēks pats izdarīja izvēli izdarīt kaut ko tik briesmīgu. And if more and more of those people get together and start to shape their own culture, then that culture will be very, very destructive. Un ja vairāk un vairāk tādi cilvēki sanāks kopā un sāks veidot savu kultūru, tad tāda kultūra būs ļoti iznīcinoša. And we can see how culture and attitudes within cultures can vary slightly and they change over time. Un mēs varam redzēt, ka tāda kultūra vai arī kultūras, kādas kultūras mainās un virzās ar laiku. My question to you as you reflect on the river of culture Mans jautājums jums, kad jūs domājat un iedziļināties šajā jautājumā par to, ka kultūra ir upe, is, are you a pine cone tas jautājums ir tāds, vai tu esi čiekurs, or are you a stone? vai arī tu esi akmens. Are you a pine cone that falls into the river of culture and just floats along wherever it may take you? Vai tu esi kā čiekurs, kurš iekrīt šai upē un peld līdzi straumei, vienalga, kur tā tevi nesīs?
It may be a peaceful drift as you Varbūt- coast along. Varbūt tas tecējums, tā strauma ir mierīga, But when you reflect on a pine cone drifting with culture, bet you kad see that jūs, it is very unintentional. bet, kad jūs domājat par to, ka mēs kultūrā peldam tā kā čiekuri pa upi, tad tas parāda to mūsu attieksmi, ka tā nav īpaša mērķa un nodoma. It's very unaware of maybe things that are going on around it. It just drifts along. Jo čiekurs īpaši neizprot tās lietas, kas viņu kustina uz priekšu, kāpēc viņš virzās uz vienu vai otru pusi. Viņš vienkārši plūst līdzi. In contrast to a pine cone, we have a stone. Un pretstatam čiekuram mums ir akmens. Are you a stone in your cultural river? Vai tu esi kā akmens savā kultūras upē? What you find is when a stone is placed within a river, something happens over time. Kad akmens tiek iemests upē, ar laiku kaut kas notiek. As time passes, sediment attracts behind the stone. Ar laiku šis akmens veido tā kā nogulsnes, nosēdumus ap sevi. And even if a few stones come together in this river, it can dramatically change the course of that cultural river. Un pat ja tikai daži akmeņi nokrīt vienā vietā, tie ļoti dramatiski var mainīt upes plūsmu. And I think many of you are here today because you want to be stones in your cultural river. Es domāju, ka daudz no jums šodien ir šeit tādēļ, ka jūs gribat būt kā akmeņi šai kultūras upē. That you really want to see change in your nation. Vai jūs tiešām gribat redzēt izmaiņas savā tautā? Latvia has been through a lot. Latvija ir piedzīvojusi ļoti daudzas lietas. Many of you have seen a whole variety of cultural expressions, clashes, and changes over the years. Daudz no jums ir piedzīvojuši kultūras izmaiņas, konfliktus, dažādus sadursmes, vēsturiski. And we can look at the culture that's coming in today, and it ties in with the Western flow of materialism, self-indulgence. Un šodien, skatoties uz mūsu kultūru, mēs redzam, ka tā jau ir tā kā pieslēgusies rietumu plūsmai, kurā ir materiālisms un sevis apmierināšana. And it's not characteristic of traditional Latvian culture. Un tas nav raksturīgi tradicionālai latviešu kultūrai. It's not characteristic of some of the other cultures that have been through here recently. Un tās nav arī tās rakstura iezīmes, kas ir bijušas citām kultūrām, kas ir šeit bijušas arī vēl vēsturiski neilgi pirms kāda laika. But of course, what we see with the advent of technology, the internet, communications, we see the widespread and fast-moving forms of culture. Bet piedzīvojot tehnoloģijas attīstību un progresu, mēs redzam, ka šeit ienāk ļoti ātrā veidā viss šīs rietumu domāšanas veids un kultūra. And this new wave of culture that's coming into Latvia Un, has some serious flaws. un šim jaunajam domāšanas veidam, kas nāk Latvijā, ir daudz nopietni trūkumi. And it is going to shift the river of your culture very, very quickly. Un tas mainīs jūsu kultūras upes plūdumu ļoti ātri. And you all have a very privileged place to intersect these lives at such a young age. Un jums visiem ir ļoti nopietns privileģēts stāvoklis, ka jūs varat būt šajās krustcelēs daudzu bērnu dzīvēs. And you have such an opportunity to yourself contribute to the change of course of this cultural river. Un jūs paši varat sniegt šo ieguldījumu, lai šī kultūras upe nevirzītos tā, kā tā varbūt varētu virzīties. As you enter the cultural river, Un ieejot šajā kultūras upē,
I want to encourage you and propose to you today to take 3 stones with you. Es gribu iedrošināt jūs, lai jūs paņemat līdzi 3 akmeņus. 3 stones that can be placed within the cultural river to bring about change. 3 akmeņus, kurus ieliekot šajā kultūras upē, kas nestu izmaiņas. Stones that'll in some ways hinder the current trend that we see in culture. Akmeņi, kurus ieliekot upes gultnē, tie izmainītu kultūras virzību. The first stone is there really is a right and a wrong. Pirmais akmens, ka patiesībā ir patiesība un meli. And not only do they exist, but we need to live as if they do. Un ne tikai, kad eksistē šī patiesība un nepatiesība, bet ka mēs dzīvotu tajā. Jonathan touched a few minutes ago about how it's very popular today to say that right and wrong doesn't really matter on a holistic level. Jonatāns pirms brīža pieminēja to, ka šodien pasaulē eksistē šis domāšanas veids, ka domāt, ka ir patiesība un kad nav patiesība, tas ir tā, relatīvi, ka patiesība vispār ir relatīva. But this just is not true. Bet tas vienkārši nav patiesība. If somebody comes up to you and say it doesn't really matter what you believe, it doesn't matter if it's right or wrong. Ja kāds pie jums nāk un saka, nav patiesībā svarīgi, vai tas, kam tu tici, ir patiesība, vai vispār ir patiesība pasaulē. How would that person respond to you if you said, okay, well, I'm going to shoot you? Kā jūs reaģētu, kā tas cilvēks reaģētu uz jums, ja jūs teikt, es tev nošaušu tagad? They would say, no, you can't shoot me, you can't hurt anybody. Tas cilvēks teiktu, nē, tu nedrīkst man nošaut, tu nedrīkst nevienu sāpināt vai darīt pāri kādam. It's not right to hurt and to kill people. Tas nav pareizi kādu nogalināt vai kādu sāpināt. Okay, where does that come from? No kurienes tad tāda patiesība? You just said that I can believe whatever I want to believe. There is no right and wrong. Then why is that right? Tu pat teici, ka nav svarīgi, kam tu tici, un tagad tu saki, ka nē, tomēr ir kāda patiesība. I agree with you, that is right, but where do you get it from? Es piekrītu tev, ka tā ir patiesība, bet no kurienes tu to ņēmi, ka tā ir patiesība? If that is true, if it is true to say that you cannot hurt anybody, ja tā ir patiesība, ka nevar nogalināt citu, maybe there are more truths that extend to all of humanity. Varbūt, ka ir vēl kādas citas patiesības, kuras attiec uz visu cilvēci. And that is why we find the Bible so useful in shaping what is right and what is wrong. Un tāpēc mēs atrodam, ka Bībele ir tik svarīga un atslēgas elements, lai veidotu vispār cilvēci. From him, through him, and to him are all things. No viņa, caur viņu un uz viņu visas lietas. He has shown us what is right and what is wrong. Viņš mums ir parādījis, kas ir pareizi un kas nav pareizi. And what is right and wrong for me is right and wrong for you. Un tas, kas ir pareizi un nepareizi man, tāpat tev ir pareizi vai nepareizi. And on that level, we can engage one another in a very safe way. Un šajā līmenī mēs varam sadarboties un veidot attiecības ļoti drošā veidā. Which leads me to the second stone that I would encourage you to take into your cultural river. Un tas man ved pie nākamā akmens, ko es gribu iedrošināt jūs paņemt līdzi savu kultūras upi. And that is that all people are created equal. Ir tas, ka visi cilvēki ir radīti vienlīdzīgi. We are equals. Mēs esam vienlīdzīgi. Not the type of equality that says we must all do the same thing. Tā nav tāda vienlīdzība, kas saka, mums visiem ir jādara viena lieta. Not the type of equality that says we must receive the same recompense or income for what we do. Arī tā nav tāda vienlīdzība, kas saka, mums visiem vajadzētu saņemt vienādu algu. But the type of equality that says each one of us has value. Bet tā ir tāda vienlīdzība, kas saka, ka mums visiem ir vienāda vērtība. Every single human being on the face of this earth has equal value. Katram cilvēkam virs zemes ir vienāda vērtība. We have value because we have a creator.
Mums ir vērtība tāpēc, ka mums ir radītājs. And we have been created in his image. Un mēs esam radīti pēc viņa tēla un līdzības. That is the basis of value. Tas ir pamats mūsu vērtību sistēmai. We have different interests, we have different desires, we have different passions. Mums katram ir dažādas intereses, dažādas aizraušanās, dažādas nodarbošanās. There are differences in our expression, Mēs arī dažādi izpaužamies, but our value is equal. bet mūsu vērtība ir vienlīdzīga. The third stone I want to encourage you to take into the river with you Trešais akmens, ko es gribu iedrošināt jūs paņemt līdzi, is a stone of delayed gratification. ir akmens, ko es nosauktu par atliktu atmaksu vai atliktu apmierinājumu. The current cultural flow is somewhat of a microwave generation. Šobrīd mūsu kultūrā tiek kultivēts mikroviļņu krāsns, tāda attieksme. We want our food, we want it hot, and we want it now. Mēs gribam savu ēdienu, mēs gribam, lai tas ir silts un tagad. Or McDonald's. Vai McDonald's, We're a piemēram. McDonald's generation. Mēs esam McDonald's paudze. You won't get much nutrition, but you'll fill your stomachs. Tu nesaņemsi daudz barības vielas, bet tu piepildīsi savu kuņģi. We want it now, and we want it our way. Mēs gribam to saņemt tagad un tā, kā mēs gribam. That's the cultural trend that we see coming through our nations. Tā ir kulturāla iezīme, ko mēs redzam, kas ienāk mūsu valstīs. But history has shown us that that is not sufficient. Bet vēsture mums ir parādījis, ka ar to nepietiek. When you build a house, do you go to the store and buy a bunch of lumber and some nails and start nailing it together? Kad tu sāc celt māju, vai tu aizej uz veikalu, nopērc koku materiālus, naglas un sāc vienkārši sist kopā šos dēļus? No, you Nē. have a plan. Tev ir vajadzīgs plāns. And when you have a plan, you have different stages that you have to build in. Un, kad tev ir šis plāns, tad tā plāna izpildē ir dažādi posmi. And a house is much more than just lumber and mortar. Un māja ir daudz kas vairāk nekā tikai koki un kas salikt kopā. You have plumbing and electrical. Tur ir kanalizācijas sistēma, elektrosistēma. And all of these things have their place and stage in their development. Un katrai šai lietai ir sava vieta un arī kad to ieliek šai plānā, kad to iebūvē. You can't just start nailing wood together and have a house. Nevar vienkārši sasist kopā dēļus un tad tev būs laba māja. Another example of instant gratification ties into my own personal history. Kāds cits piemērs tādai tūlītēji apmierināšanai ir no manas paša dzīves. I was the type of high school student that I didn't have to do a whole lot of work for. Es biju tāds vidusskolnieks, kuram nepatika daudz mājas darbus pildīt. When I was in high school, it was relatively easy. I didn't have to study a whole lot. Kad es biju vidusskolā, man nevajadzēja daudz studēt. I wrote blah, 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 Es pierakstīju kaut kādus bla, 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 and was able to put it back on the tests, un varēju tos atkal atkārtot savos pārbaudījumos, and I passed. un es nokārtoju tās pārbaudas. And then I went to university, Un tad es devos uz universitāti, and I went into a mechanical engineering program un es mācījos mehānisko inženieriju, where blah, blah, blah doesn't cut it anymore. kur ar blā, blā, blā vairs nevar tikt cauri. And our teachers would give us assignments, Un mūsu pasniedzēji mums deva mājas darbus, and I didn't like doing assignments. un man nepatika tos pildīt. So in my first couple of years of university, I borrowed my friends' completed assignments to help complete my assignments. Un pirmajos gados universitātē es aizņēmos no saviem draugiem, studentiem, viņu pabeigtos mājas darbus, lai uzrakstītu savus. My assignment grades were fine, Es saņēmu diezgan labas atzīmes par saviem mājas darbiem, but then exam time came. bet tad pienāca eksāmena laiks, And similar questions to my assignments would come up
on my exams, then I didn't have a clue what I was talking about. Un līdzīgi jautājumi, kā arī mājas darbos, man tika uzdot eksāmenā, un man nebija ne mazākās nojausmas, par ko ir runa. And I did very poorly on my exams. Un eksāmenos man bija sliktas atzīmes. I wanted this sense of instant gratification. It was much easier for me just to copy exams. I could spend more time with my friends. Un es gribēju daudz tādu ātrāku rezultātu tam visam. Es gribēju izdarīt ar tām mācībām, pabeigt un iet pavadīt laiku ar draugiem. But when it came to success in education, it just wasn't happening. Bet runājot par panākumiem izglītībā, tas tik ātri nenotika. It took some time, actually, with the Lord and studying my Bible to realize that cheating really isn't the best way to approach life. Un patiesībā man vajadzēja pavadīt laiku ar Dievu, ar Bībeli, lai es vairāk izprastu to, ka špikot, tas man nekur tālu neaizvedīs. And as I understood more and more of how God had created me and what He wanted me to do in my life, un tas man veda pie izpratnes, ka tas, kā Dievs man ir radījis un kur Viņš vēlas, lai es virzos savā dzīvē, I had the motivation and the insight to sit down and do my assignments. es saņēmu no Dieva motivāciju un izpratni, ka es vēlos sēdēt un mācīties. And when you do your assignments, you pass exams. Un kad tu izpildi savus mājas darbus, tu arī nokārto eksāmenus. When you put the time in during the week doing your homework, you can fulfill and you can complete your course well. Ja tu pavadi laiku un izpildi mājas darbus, tad tu arī vari izpildīt eksāmenā visas prasības un pabeigt arī savu izglītošanos. But you can't just show up to university and expect to get an engineering degree. Bet tu nevari vienkārši ierasties uz lekcijām universitātē un tādā veidā saņemt savu inženieru grādu. It takes time, it takes nurturing, it takes study. Tam ir vajadzīgs laiks, tam ir vajadzīgs pūles un mācīšanās darbs. And I encourage you with that as one of the stones to bring into your cultural river. Un to es iedrošinu, ka jūs ņemtu arī kā akmeni līdz savā kultūras upē. This sense that we have to delay our gratification. We can't live for the moment. Tā apziņa, ka mēs nedrīkstam gaidīt uz tūlītēju rezultātu, ka mēs esam gatavi gaidīt rezultātu. Culture can be a beautiful thing. Kultūra var būt ļoti brīnišķīga lieta. We've also seen culture be a horrendous thing. Mēs esam piedzīvojuši, ka kultūra ir šausmīga. Mr. Ham earlier was speaking of Augustine as well. Misters Hams pirms brīža arī runāja par Svēto Augustīnu. St. Augustine wrote one of his most famous publications called The City of God. Svētais Augustīns bija uzrakstījis savu vispopulārāk pazīstamo darbu Dieva pilsēta. And he wrote that book as a criticism of the culture that was going on around him at the time. Un viņš šo grāmatu sarakstīja kā kritiku tam, kas notika viņam apkārtē laikā. People were accusing Rome's turn to Christianity as the reason for the fall of Rome. Cilvēki apsūdzēja Romu, ka pievēršoties kristietībai, tā ir darījusi pats sev galu, kā impērija. But he knew that that was not the case, and he had to present an alternative understanding to what really happened. Bet Svētais Augustīns zināja, ka tas nav tas iemesls, un viņam bija jāpasniedz patiesība. St. Augustine had to confront the culture that was around him. Svētam Augustīnam vajadzēja konfrontēt ar to kultūru, kurā viņš atradās. He evaluated and critiqued that culture. Viņš izvērtēja un kritizēja kultūru. And as sometimes he opposed it straight on, Bija brīži, kur viņš tai pretim nostājās pilnīgi atklāti. and sometimes he admonished them for where they were actually right.
Un dažkārt viņš tos uzslavēja par tām lietām, kur bija patiesība. Jesus evaluated and critiqued his culture. Jēzus arī kritizēja un izvērtēja savu kultūru. And my admonition to you today is, as a teacher, evaluate and critique your culture. Un mans lūgums jums kā skolotājiem ir, ka jūs arī izvērtētu un kritizētu savu kultūru. Are you going to be a pine cone drifting down your cultural river? Vai jūs būsiet kā čiekurs, kas peld par to kultūras upi, Or will you be a stone? vai jūs būsiet akmens? And maybe will you join with other stones in this room even? Un varbūt jūs būsiet kopā vai savienosieties ar citiem akmeņiem, kas sēž šajā telpā, Committing yourself to plant in this river of your culture. un nodosiet sevi tam, ka jūs gribat šai kultūrā redzēt izmaiņas. And to see the lives and minds of those that pass by you changed. Un ka jūs redzēsiet, ka to cilvēku dzīves un viņu prāti, kas iet jums garām, mainās. And to be able to look at the culture that you find yourself in and see the errors. Un ka jūs varētu paskatīties uz savu kultūru un redzēt kļūdas tajā. But also to see the richness of aspects. Bet arī, ka jūs saskatītu tās bagātības, kas ir šai kultūrā. And then also giving your students the opportunity to pan for the true elements that you find within your culture. Un tāpat dot saviem skolniekiem iespēju meklēt patiesību jūsu kultūrā. All of this has a reference point. Tam visam ir atskaites punkts. Culture is not something that can be abstract. Kultūra nav kaut kas tāds, kas var būt abstrakts. Every worldview, every understanding of life has a background. Katram pasaules uzskatam, katrai izpratnē ir kaut kāda vēsture. But only one of them remains strong. Bet tikai viena lieta paliek stipra un nemainīga. The Christian perspective is the only perspective that gives mankind a proper place in this world. Tikai kristīgam skatījumam ir tā privilēģija dot cilvēkam pareizu stāvokli šai pasaulē. The Christian worldview is the only one that can recognize the beauty of man while understanding the evil that is found within him. Kristīgam pasaules skatījumam ir iespēja parādīt cilvēka gan skaistumu, gan arī ļaunumu, kas tajā ir iekšā. We can know God and know the ways of God and the ways that flow out of our life by spending time in His Word. Mēs varam pazīt Dievu un mēs varam zināt lietas, ko Dievs vēlas, lasot viņa vārdu. His Word is timeless. Viņa vārds ir bezgalīgs. Viņa vārdam nav laika robežu. And it applies to every type of culture Un tas ir attiecināms uz jebkura laika kultūru. and can inform and instruct us as we shape our culture. Un tas var informēt un instruēt mūs, kad mēs veidojam savu kultūru. For from Him and through Him are all things. Jo no viņa, caur viņu un uz viņu visas lietas. Thank you very much. Paldies liels! Paldies, paldies.